Valdis, internetā pastījos kaut kāds virsrakstus, vecās intervijas ar tevi, un ne tik vecās, un tur vairākas reizes izskan. Es uz basketbolu neesmu bijis gadiem. Kāpēc bet tā? Bet tu jau esi bijis tagad. Tagad esmu bijis. Es aizgāju uz Latvijas izlases spēlēm, bet tikai ložā sēžu. Es negribu sēdēt tur, kur man dod tur ar tiem veterāniem ar tiem visiem. Tiem negribu tur sēdēt. Kāpēc negribu sēdēt? Pa daudz ekspertu? Nē, nu vienkārši visi nāk un prasa kaut ko jautā. Un grib no tās basketbola dzīves aiziet malā. Man pietiek vienreiz par 10 gadiem aizbraukt uz Lietuvu ar saviem veciem kaujas biedriem parunāties 10 gadu. Vienreiz par 10 tas normāli. Ja būtu biežāk, tad trakāk. Bet nu, tagad varam teikt, ka basketbols tā ir nu, pagātne. Tu esi vērotājs no malas un jau gadus, laikam, 8 kopš. Vai, ļoti daudz. Piemēram, šodien man bija tāda filmēšanās fotostudija ar vienu jaunu čalīti, 8-10 gadīgu, 9 gadīgu. Un viņš trenējās, un es viņam prasīju tādas jautājumas. Es pat neko nezinu, kas spēlē, kas trenē, kā tās sporta skolas sastāv, kāds tur tas viss. Kādreiz tā man bija ikdienas, gan es katru spēlētāju zināju, katru komandu zināju. Tagad es maz ko zinu. Jaunatnē. Tagad aģenti iet, un tagad mēs smējamies. Tie visi zina praktiski, ko skolā mācās, kas, kā varētu viņu savākt sev. Ne? Nu, saprot, basketbols ir, kāpēc aizgājis man no basketbola? Viņš ir tāds šaurs loks, savu sekta, no kurienes, ja tu esi iekšā, tad grūti tikt ārā, bet ja tu tiec ārā, tad tu uzreiz saproti, nu, tā dzīve. Bez basketbola ir 10 reizes interesanti. Atpakaļ nevalk tā, tad izklausies? Pilnīgi nekā. Nē, nu, man mazdāls spēlē, bet, nu, lai es atgrieztos basketbolā, praktiski iespējamība nulli, pie tam man meita trenējas tenisā. Es tieši gribēju prasīt, Valds Valters spēlē basketbolu, jā? Es spēlēju tenisti. Jā. Es visu laiku esmu spēlējis, nu, bet vienkārši mēs... Bet mazdēls spēlē basketbolu. Un savā laikā dēliem tu uztaisīji Valteru basketbolu skolu. Nu, ne tikai dēliem. Bija tāda lieta, kad es biju tāds ideālis. Tā bija padoma. Atceries, ka es taisīju, tā bija padoma laiks. Tur nebija nekādas privāti iniciatīvas. Tur neko nevarēja darīt. Tur bija formālās sporta skolas. Tur bija jānāk. Visiem bija neko tur nevarēja izdarīt. Un tad es domāju, nu, bija tas pārmaiņas laiks, uztaisīšu savu skolu, parādīšu, nu, redzot, kā trenē sporta skolās, nu, uztaisīt tādu pilotu projektu, apstīties, nu, kāds viss aiziet. Nu, tās idejas ielikt. Nu, ņemot vērā, ka pagājuši 15 gadus, uzskatu, ka viņš bija ļoti veiksmīgs ar tiem maziem resursiem, ar tiem maziem, teiksim, atlases variantiem, kādi mums bija. Nu, mēs ļoti daudz spēlētāju sagatavot izlasē. Viens spēlētājs NBA tika nodraftēts, tā kā es domāju, ļoti daudz. Tā kā es domāju, tas projekts izdevās, un tas ne tikai bija dēliem domāts, bet, nu, principā tas grūdienis bija tāds. Sānis tur trenējās, neatsmēros, kā pirmā sporta skolā pie Jura Visots izdevēja, un es biju pat nometnes, viņiem tur bija kaut kur, es biju aizbraucis, es apstāstu, nu, ārpresi. Nu, šitā trenēties sasniegt neko nevar, jā. Nu, es domāju, jāuztais kaut kas savādāks. Nu, nekas vairāk. Īstenībā, ja man bija baigās iespējas no basketbola aiziet turies, es gan biznesa iespējas, gan nu, ļoti liela gala Krievija. Vienalga kādu biznesu uzsākt, da vienalga kādu. Es tur varēju, es nezinu, oligārs būt, bez problēmām. Principā, arī Vila Krištapāna vieta parādīja, nu, viņš te ienāca politika, nu, ne tikai biznesā un politikā, mans pēc, tāpēc, ka mans labākais draugs Antolijs Bliks, viņa atdeva viņam. Tā kā, nu, man bija tādas iespējas, bet, nu, es teikšu tā, tas bija tāds koks diviem galiem. Nu, it kā no vienas puses basketbols bija skaistāks, nu, tāds darbs ar jauniešiem, tas bija tāds tādādi jaunradi, nu, teiksim, tāda, nu, kaut kāda zinātne klāt. Nu, tas bija tāds interesants darbs. Ja aiziet pa biznesu, nu, iespējams, ka es būtu vecīts ar lielu vēdu, ar lielu naudu, varbūt pat nošauts tajā laikā. Ja. Tā kā, ja iet pa diviem ceļiem, tad varbūt iespējams, ka es pareizo lēmumu. Ja no šitā skakpunkta, ja man pareizo lēmumu pieņēmu, jo to sistēmu, ko es izveidēju basketbolā, viņš šodien dod liels augļus. Tā kā gan jaunas līgas izveidu, gan izlašu programmas, gan jaunatnes izlases, viss tas te bums, kas bija, nu, šodien patīkam skatīties uz... Tieši to es tev gribēju prasīt, ka tu skaties uz šodienas basketbolu, no kura tu esi aizgājis. Cik tu esi gatavs sev uzsist pa plecu, pa to, kas tagad notiek? Nē, uzsist, man jau sit pa plecēs sev, ne, man tur uzsist tā.
Saprot, vienmēr jau tavs panākums nekad neatzīst tie tavēji laika biedri. Vienmēr vēsturi nostādīs tev. Tavu personu kaut kādā vietā vai augšā vai lejā. Nu, teiksim, ka ir pagājuši ilgi gadi, tagad visi sporta veidi saka, o, ja mums būtu tāda jaunatnes līga, tur citos sporta veidos, vispēc mums būtu citā vietā. Nē, tā kā tā sistēma, tas ceļš, ko es biju iebūvējis, es domāju, viņš bija ļoti pareizs un cita pat neaptver, cik tas grūti bija, bet toreiz tikai savu personību ar to, ar savam organizatoriskam spējumu, es to varu izdarīt. Jautājums vienmēr ir neapmierināts sieši basketbola sabiedrībā, bet nu, tur tāda, kā saka, viens otrs zin, daudz skauģi bija, daudz visādi, nu, man laika bija daudz tādi iekšēji pretinieki, bet ja tagad došam viņiem paprasīt, es domāju, ka retais, kurš pateik, kad es kaut ko nepareizi izdarīju tajā laikā. Nu, tieksim, viss tās sistēmas radīšanā. Nu, Valters skolas mūžs bija 15 gadi, 15 gadus jau nav. Cīņu biedriem, Marčiļonim, Sabonim ir. Nesties nu, kaut viņiem, kā ar tādu. Kā viņiem tur ir arī, viņiem visi. Es teikšu tā, ot, visi man saka, kāpēc tu ne? Ļoti vienkārši. Pirmam kārtēm, ja es būtu NBA spēlētājs un nopelnīt lielu naudu, es uzceltu bāzi. Pirmais, kas 2003. Gadā Latvija stājās Eiropas Savienībā, bet tie saucamie normatīvi, visādi Eiropas Savienības regulas, kuras sporta skolām nevarēja būt privāts. Nevarēja naudu piesaistīt no valsts, tas viens. Otrs, nevarēja trenēties valsts skolās. Tur bija tāds viens brīdis, ka tu nevarēji slēgt līgumus, jo vispirms bija jāapkalpo skolas, sporta skolas un tā tā. Tā kā man praktiski arī bija ļoti grūti to skolu kaut kur nobāzēt, kaut kādā vietā, lai tu viņu varētu. Iespējams, ja tāda būtu, tad tā skola varbūt vadīt Sands vai Kristaps. Iespējams. Pilnīgi iespējams. Nu, tāds būtu scenārijs. Bet toreiz man tā sistēma vienkārši izspied ārā, jo man nebija ne privātie līdzekļi, nekas, lai to skolu turpināt. Tā kā pilnīgi normāls process, labs eksperiments. Bet trakākais ir tas, ka to sagatavošanas sistēmu neviens nav. Ir treneri, kas ir trenējuši, un viņi to dara, bet sistēma neviena nav pārmantojusi tos labos darbus, ko mēs darījām. Nu, ko viņi nav pārmantojusi? Kas... Nu, piemēram, sagatavošanas sistēma. Tagad viss trenējās 5 nedēļā, basketbols no rīta līdz vakaram, krusteniskās saites un tā. Mums bija treniņa metodika ļoti vienkārši. Pirmdien, trešdien basketbols bija individuālais, nekādas spēles nebija. Nu, teiksim, tāds basketbols uz diviem groziem, individuāla apspēlēšana, visa individuāla tehnika. Otradien, ceturtdien vietatlētika. Un sestdien, svētdien bija spēles, izvēlēt no tā, ka mēs nekad nespēlējam kaut kādu organizēto basketbolu, bet spēlējam tādu aktīvo presings ar ļoti vienkārši, tad attīstot gan fiziskās īpašības, gan ātruma īpašības, gan ātra domāšanas īpašības. Tad. Un viss tā paudze, kas izgāja nevienam krustiniskās saicis, arī nebija. Ja. Viss bija diezgan labi sagatavot fiziski, un mums bija testi, mums bija zinātniskās grupas, kur katru pārbaudīja, katru talentu un progresu. Un tā. Un pie tam mēs paņēmām tādas, kas tur bija. Ja mēs vēl tur būtu paņēmuši vēl super talentīgos, vēl kaut kur iespējams, vēl kāda zvaigzne būtu izaudzinājuši. Bet, nu, nē, es basketbolā kopš, nu, principā 10. Gada, kad tu no VF aizgāji 8. Gadus. Jā, VF jau arī bija tāds bet, nu, jā, nostaļģijas, tāds bija tāds nostaļģijas, kā varētu pateikt, eksperiments, bet, jo nebūtu tas ASK, kāpēc? Nu, ASK atzima, kļuva pa čempioniem, un tev gribējās, lai VF viņiem sitās. Viņi tur grīma nost, un jāuztais bija VF, un tur, nu, kaut kā tā bija. Nu. Bet kāpēc tu aizgāji no basketbola? Nu, tas ir tavā sirdī bijis viss mūžs. Nē, es varu pateikt vienu. Galvenais iemesls – meitas piedzimšana. Galvenais iemesls. Tātad, tajā brīdī, nu, kad es uzzināju, nu, man tas kopējā tā motivācija dzīves, un viss tas bija atdots tā kā basketbolam, tā kā vēl kaut kādām lietām. Un tad, kad pateicis, nu, kad man piedzimt meita, nu, tad attiecīgi kaut kas notiek kaut kāds klikšs galvā. Un es sapratu, ka es tā dzīvot vairāk nevarēšu, ja? Kad, nu, tas stress un viss tā nervozitāte un viss tas. Kašķiešanās? Nu, tā skaitā, katru dienu.
katru dienu par lietām, kas attiecās par basketbolu, jācīnās ar cilvēkiem, kas nesaprot basketbolu. Nu, katru dienu tā kaut kas jāpierāda. Ja? Nu, un cīnies, nu, tad beigās uzliec uz svariem. Šeit, ko tu saņem un ko tu atdod. Ja? Nu, labāk bija jāsaka dzīvi no jauna. Esam basketbolu apsteiguši Lietuvu, tevprāt, tagad, nu, šodien? Tagad esam ļoti tuvu. Tu nu, mums nav kluba, kas viņiem ir Žalgiris. Un viņiem ir līga, kur visu naudu tiek ieguldīta līgā. Nu, viņiem ir tā, bet mums ir izlase atkal būs ļoti stipra un talanti labāk kā viņiem. Nu, ja mēs tā pastāmies, Latvijas basketbols šodien, 3 NBA veči, viens super. Trīs vēl. Tur vien varbūt 5-6 varbūt. Tas, ja. Bet tas ir šodien. Šodien ir 3. Un viens superzvaigznes. Eirolīgā uz pusi vairāk, tātad 6 vismaz. Visas izlases augstākajā Eiropas divīzijā, sievietes tikko pasaules čempija, veči varbūt aizbrauks. U19 būs pasaules čempija puišu meitenes. Pat strītbolā Eiropas vice čempiona, pagājušajā gadā čempiona. Basketbola lielvalsts. Es teiktu, basketbola lielvalsts. Jā, bet tajā laikā, kad es visu to te lietu iesāku, baigi interesantais fakts bija, nu, kāpēc es, nu, man bija skola, un tad es jūtu, ka tai skola, ja grib spēlēt ar tām pārējām komandām, un toreiz bija tāda hierarhija, ka bija 3 sporta skolas Rīgā, vai 4, nu, bija augstākā sporta meistarības, 2., 3. Un Vēfs, un Liepāja, viss pārējās komandas savā starpā tālākiem reģioniem veda protokols. Nespēlēja, veda protokols. Vienkārši fiktīvi saraksti. Iedomājies, kā basketbols bija aizgājis līdz tam līmenim, vienkārši saprat, nu, tur 50 punkti, 60 būs, vedīs. Nu, basketbola, teiksim, tā sistēma, nu, bija degradējusies līdz pēdējām. Nu, tas bija arī saistīts ar to, ka nebija nekādi, nu, nebija nekaut kādi tur jauni cilvēki iesaistīti, varbūt tā sistēma bija pagrimus. Bet kāds fakts bija, es paņēmu tos visus labākos basketbolus pēdējos tur 10-15 gadus, no kurienes viņi nākuši. Un šoks 70-80% bija no laukiem. Kā, kaut kādā Rīgas komandā 80% no laukiem. Kādā sakarā? Nu, un tad radās tā doma atdzīvināt katrā ar tā devīzi, katrā pilsētā pa vienai basketbolu visu vecumu grupu komandām. Nu, un tas mērķis tik sasniegts kaut kādos gados. Brauc ar autobusiem ar 7 komandām. Ar 7 komandām. 5+2, ja, un spēlēja. Visas grupas A, B1, B2, D1, C1, C2 un D1, D2, visi spēlēja. Un tad tur sadalīja 5 autobusā daudz vietas, un tad tās jaunākās, nu, skaidrs, kad korekcijas ir vajadzīgas kaut kādas šai sistēmā, un tādā mēs dabūjam to nenormālo laukos popularitāti. Un tagad apsties visi tos rajonus, kur spēlē, cik bērni ir iesaistīti, un kādi tie skaidri. Un to pirmo mēs sasniedām, tad otrais bija kvalitāte. Nu, tad treneri, atalgojums un sports zāles. Nu, viss tas nāca ar ekonomikas augšanu, un tāpēc jau tagad, teiksim, bērni var trenēties normālā zālē. Treneri līmenis ar mums ir izaudzis skaidrs, ka nav vēl tā centrālā kritērija, kā labāk. Nu, lai nebūtu tur, katram trenerim tagad šobrīd ir kaut kāds savu konceptu. Bet pārējais pa lielam ir mēs esam uz pareizā ceļa. Un tāpat laikā tādai latviešu sirdī hokejs, es teiktu, ka rūp vairāk. Basketbols ir masveidīgāks, labāk panākums starptautiski, nu, bet atliek iestāties. Nu jau sāksim strīdēties. Hokeja izlase bija kādreiz. Nu, tu gribi hokeju basketbolu tagad? Es domāju par to tēmu, ka basketbolam ir viss priekšnoteikumi, lai hokeju viņš apdzītu. Un viņš es uzskatu, es domāju, ka pēc panākumiem viņš ir panākumiem ir apdzīns, pēc tautas ažiotāžas nav apdzīns. Nu, paskatoties pēdējo spēli, kur mēs spēlējām ar Sloveniju, kuris bija atnācis, kur spēlēja otrā vai trešā izlase, pilzāle. Pilna zāle, jo pretī Eiropas čempioni. Jā, un paskaties, kas notiek ar hokeju izlase. Paskaties, kas notiks pavasarī, kad būs pasaules čempionāts hokejā. Jā, bet draudzības spēlēs jau nebija zāles. Nu, vairs nav pilns, jo ir Rīgas Dinamo. Cik, bet arī Rīgas Dinamo jau arī nav vairāk tas, kas bija. Arī krities. Protams. Ir daudz krities. Es domāju, ka un tas ir saistīts ar Rīgas Dinamo ar to politikas maiņu, ko Savickas tur propagandē un tiem cilvēkiem izvēlēt no tā, ka Krievijas agresija. Tur Ukrainā ir bišķiņa augus, līdz ar to daži cilvēki, kas nacionāli noskanot, vienkārši neiet uz tam. Nu, līdz ar to, kad skatītāji zaudē. Un viena daļa brauc prom uz ārstu.
Zipa. Ko padarīs. Bet kā es to redzu šobrīd, Latvijas basketbols ir pozīcijā, lai viņi vienkārši Latvijas sportā paņemtu visu banku. Un principā, ja kāpēc kāpēc jāņem visu banku? Jādod visiem. Nē, priekškam. Tas nav viņa intereses. Talants jau, talants ir tik, cik viņš ir. Un viņš var aizbirt hokejā, viņš var aizbirt futbolā. Viņš aizbirst basketbolu interesē, lai talants nu, viss sabirst basketbolā. Ja hokejā būs savs Porziņš, tad arī viņiem birs. Mums ir Porziņš, kurā šodien arī viss grib sesto numuru un ir līders, daļ kā visi jaunieši gribēs. Bet hokejā mums ir 20 halles. Basketbolā mums ir halle, basketbola zāle katrā pagastā. Bet mums ir labi, hokeja nevar. Vecākiem nav iespēja bet visiem hokeja sūtīt. Bet mums ir 10 kārt lētāk viss tas pasākums. Otrakārt, nu labi, basketbolā ir vajadzīgi ātrumu un augumu. Kaut kādi parametri ir vajadzīgi hokejā un futbolā var visu maziņie visādi spēlēt. Nav problēmas basketbolā, tomēr kaut kāda atlase ir vajadzīga. Nē, ko es zinu, tad nu, mums laukos konkurenti nav vispār. Pilnīgi nav. Es vēlreiz saku, 80, pat šī izlase 90% nākuši no laukiem, tad viss te pateikts ir mūs un latvieši. Ja? Basketbols spēlē tikai latvieši. Ja? Tā kā mēs esam konkurenti tikai latviešu vidū. Hokejs var spēlēt gan krievu, gan citautiešu. Nu, kam ir nauda? Kam ir nauda, jā. Nu, bagātie. Basketbolā un lielākoties labākie sportisti nāk no tādām nesutētām ģimenēm. Labākie sportisti. Bet, viņi ir par ko cīnīties. Un es, kāpēc Dievs tā ir salicis, ka vienmēr tos talantīgos ir tie cilvēki, kas nedzīvo, teiksim, ļoti baigākos tur apstākļos. Nu, tu ar tāds biji. Es tāds arī biju. Nu, ne tikai es, ļoti daudz. Tāds. Bet tavi dēli tādi nebija, loģiski. Un tu redzi, ka varbūt ka viņi varēja sasniegt tavu līmeni pie kaut kādiem apstākļiem, vai tu jau uzskat, viņiem, viņi varēja viņi bija programēti uz citu. Es tur centos, nu, tur cik vien varēja. Bet kā arī viņi saka, viņam smadzenes tur atnāca. Pēc 30, tā kā viņi beidz. Tad viņi saprat. Viņi tikai tad saprat, ko es gribēju. Tā kā, nu, viņiem bija pilnīgi galvā cits, tur var mācīt, stāstīt, viss. Viņi bija tādi ieprogrammēti, un tas basketbola līmenis viņiem bija nesliktāks kā šitiem čaļiem, bet attieksim un viss tā mērķa redzējums tā nebija nekāds. Vienkārši eksistēšana. Bet tas bija visai paaudzē viņi visi. Viss pēc vienādi. Kambala ar tas pats. Un man liekas, ka pēdējais no tiem biedriņš vismaz kaut kā izgāja no tā situā, aizbrauc uz NBA un tur, kā saka, nosmēla savu. Bet nu, vismaz, kā saka, parādīja visiem. Viņš jau iedeva to ceļu. Viņš nebūtu biedriņš, nebūtu arī Porziņš tādi. Ja? Tā kā ir jau, tomēr, paaudze kaut ko nodod. Nu, tu pats viņu tos paaudzes, kur tu tur apčubināji nosaucu savu laiku, pat usētāju paaudzi. Kā tu to projektu, teiksim, uzskati pa savu veiksmes stāstu, pa savas kļūdas redzi, nu, sasniedz to, ko viņi varēja sasniegt? Toreiz saku, kad visi dalās pa paudzēm. Nu, mūsu paudze bija, mēs tādi, nu, kur bija Saucks, Krištapāns, nu, mēs bijām tādi, kas treniņu nometnē spēlējām, ne tikai to, bet šahu spēlēm un arī lasījām grāmatas un mums bija tāda, nu, intelektuāla puse ļoti svarīga basketbolā. Jo pirms mums bija arī Vefs brauca uz ārzemi, brauca uz šito te uz tūrēm, nu tur tāda nodzeršanās bija, nu pilnīgi bez talanta. Arī tāda sajūta, nu, ka tas Vefs tūliņ, nu sabruks, ja. Nu pasaka, ka jūs nedzērat. Nesaku, sākumā VF laikā, nē, mēs bijām ideālisti. Mēs salīdzinām kā ideālisti, kuri gribēja dzīvē kaut ko sasniegt. Un visi mācījās, visiem bija kaut kādi mērķi. Tomēr tur viens izdevējs, otrs tur premjerministrs, trešs. No, jā, jā. Visi, kas mēs esam sasnieguši ne tikai basketbolu, bet ārpus basketbolu. Tāda mums bija tā paudze. VF paudze. Personības. Jā, no 77. Gadā mēs ienācām un ienesām to visu. Jo bija, es atceros, bija tāda... Kad es biju jaunāks, jā, tad tur bija tāda, kā saka, ģedovšina bija baigi smagā. Un katrs jaunais, kas atnāca, kēd pa pakaļ, un nu, tur tīrās armijas principi. Mēs atnācām, teicām, šitas ir jāizskaura. Nu labi, tas ir tavs laiks VFA, bet ko tad tusētāji paaudze tā saucamā iedeva Latvijas basketbola? Nē, un pēc tam nāca, parādīja, ka... tur jau bija vēl viena, tur bija zudusī paaudze.
Zudusi Helmanu Štelmachu. Jā, nu, tur bija tā, ka tev atlika viņus nosaukt par zudušo fāzi, lai viņi Eiropā dabūtu 8. vietu pēc tam. Jā, nē, tur jau bija komplekts. Tur jau bija Kambalnāts, tur bija ļoti daudz, tur bija tā jaunā, nu tā tusētāja paaudze kopā zudusi. Tad viņi tur samiksējās un iedeva rezultātu. Ja? Un vēl bija Miglnieks Raimonds, kurš bija no VF paaudzes. Ja, vēl, ja? Tur tomēr bija zudusī paaudze, bija tie 70. Gadi, nu, kuri, nu, kad es viņus trenēju, visi, nu, viņiem arī bija tā. Nu, viņi bija tādi produkti starp Padomu Savienību un Latviju. Nu, iedomājies, ka tev vienā sistēmā, tu esi otrā un īsti vien brauc uz Ameriku mācīties. Otri tur kaut ko meklē, trešiem vispār nav iespējas. Ja? Nu, tād, viņiem arī nebija tāda liela mērķa dzīvē. Ja? Un, bet viņi tomēr bija paaudze, kura nu, kā saka, savu maksimumu iespējams arī sasniedz. Tur Šnēbs bija. Un tā astotā vieta Eiropā vien gadu tas bija viņa maksimums. Nu jā, bet vairāk jau nekas, neko jau vairāk nav izcīnījuši. Nē, vieni viņi nevarēja izcīnīt, bet viņi kopā, tur bija ļoti labs salikums. Tur bija Kambala, Kristaps tur spēlēja. Nē, tur divi noteica. Miglnieks ar Raimonds ar Kambalu. Divi cilvēki noteica visi. Pārējie bija, kā saka, radīja labu, teiksim, palīdzēja viņiem. Bet, principā, divi bija tādi, Kambala atbrauc no Amerikas, no universitātes uzreiz, gribēja parādīt, un viņš arī parādīja, un Raimonds jau viens no labākiem saspēles vadītājiem vispār bija tādi toreiz. Nu, un ļoti labs salikums, kas iedeva baigo uzrāvienu. Nu, un tad tā zudus uz paaudzi sāk mainīt tā tusētāja paaudzi, ja? Nu, un tur jau tā, es saprotu, kad visu to grib novelt uz manīm, bet, diemžēl, ja, viņi bišķiņi, kā saka, tur bija tā, ļoti daudz aizbrauc, piemēram, Grāvs aizbrauc ar Laks aizbrauc uz Ameriku. Arī viņus, nu, viņi bija Grāvs bija pasaules junior labākais centrs, ja aizbrauc uz Ameriku, vispār kaut kur nokrīt, pazod. Kaut kur viņam tur pirmo raundu draftā vajadzēja būt. Nu, pēc tā, viņš aizbrauc uz kaut kādu 150 universitāti. Nu, tas viss ir tāds, nu, neprofesionālisms, nezināšana, ja, un ja viņš būtu gājis pa citu ceļu, iespējams, ka, ja, kad tas līmenis būtu sasniegts. Nu, tur bija ļoti talantīgi čaļi, bet es saku, nu, kas man ļoti nepatīk, man nepatīk tas, ka visu laiku viņiem vajadzēja stāvēt kādam ar āmuru un visu laiku stāvēt. Nu, tad viņas jāslēdz bija kaut kur iekšā, nu, tā kā nometnēs. Ja. Viņas liektais sēt ar atslēgu. Nu, citu varianti nezinu. Un ja būtu, teiksim, dzelsis kaut kāda, viņi skriet arī pāri tur lekt. Ja. Tik trak. Nu, tā, nu, tu saproti, viens ir tas, ka tu kādam pasoli 100 eiro, viņš, o, kā es varu dabūt? Ja, viņiem ir 100, nav. Galvenais ir... Nu, tas bija tas, ka Padomu Savienībā nebija nekas, nabadzība tas, un tev uzreiz iedeva naudu. Tā nauda viņas arī bišķiņ, kā saka, viss sabojā. Nu, bet tu kā mentors, tu nu, nevarēji tikt viņiem galā? Nekādīgi. Izmēģināk. Tiklīdz viņi bija manā kaut kādā sistēmā. Nu, ok, es tur cīnījos, bija ok, bet nu, cik vien varēju, bet tiklīdz es palaidu vispār. Tu bija tavu dēlu. Es viņus neredzēju. Viss Kristaps Kaisbrauc 18 gados vai 20. 2000 uz FS Pilsen, cik viņam bija 19 gadu. Viss viņu vairāk neredzēju. Viņš vispār nedzīvēja māja. Viņš vispār, tad viņš aprecējās, viss viņš pazudis. Tagad man liekas, kaut kad, cik 15 gadus vēlāk, viņi kaut kādu mēnesi bija kopā. Vispār viņu neredzēju. Sants tas pats, viņš jau dzīvo, viņš arī ātri aprecējās un pazudis. Es viņus neredzēju vispār. Tālāk man nebija nekāda vara par viņiem. Līdz tiem gadiem, tur, ka viņi vēl bija, tad... Nu, ka brošos vēl spēlēt. Jā, tad kaut kā es varēju viņus tur ietekmēt. Bet tad jau ar... cauri, bet tur bija... Bet arī brošos tu jūtis. Nu, vasarā viņi atbrauc, tad tā plostoja, ka es pat nezināju, kur man tik zvan. Tur. Nu, tur jau tā lieta, ka nu, tāda viņi bija neko darīt. Nu, labi, nenovelsim uz tevi visu vainu par to paaudzi, bet kur tu redzi savu vainu? Pie tās paaudzes nesasniegtajiem nu, rezultātiem. Nu, viens, ko es varētu pateikt, nu es nevaru būt teikt, nu, vajadzēja viņus vaļīgāk atlaist. Nu, vienīgais, ko vaļīgāk, un tad... Nu, kur vēl vaļīgāk? Nē, nu, vienīgais. Nu, kamēr viņi bija pie manis, tikmēr bija viss ok. Tiklīdz viņi pazuda no manām rokām, viss tālāk. Tālāk ir liktenis viņu rokās. Jo viss, kā kaut kur parādījās jaunatnē, junior čempionātos, visi uzreiz automātiski nu, kaut kur izplūda pa kaut kuriem. Klubiem, līgumi, viss. Tu viss tev vairāk nav ietekmi. Tā kā tev ir klubs, ja tev ir klubs,
tad tu vari. Es paņēmu skonto tur, toreiz uz 2 gadu, man liekas, apakaļ viņas kaut kā savāc. Toreiz to līmeni mēs labi sasniedzām. Viņi labi spēlēja viss. Un tur, pat, tur pusgadu naudu nemaksāja. Viņi tā trenējās visu, kā tur vienu dienu samaksāja visu uzreiz. Tur tā lieta, ja, ka viņi katram spēlētājam jāredz savu nākotni. Ok, es šodien aizēju, bet es rītā esmu gatavs. Viņi kā šodien aizēju? Nē, rītā es ne. Es varbūt pēc 3 dienu būšu gatavs. Tā ir tā viņa filozofijas mājaņa. Es nezinu, tur mācīt vai nemācīt. Man abi vecāki dzēra mājās. Nu, man, tas nozīmē, man bija jādzēra mājās. Kāpēc es to nedarīju? Kāpēc es, piemēram, gāju uz to mērķi un sasniedzu to, ko es gribēju? Nu, man bija apstākļi vēl 10 reizes sliktāk kā viņiem. Un man bija iespējas norauties vispār, nu, bet kāpēc es to nedarīju, kāpēc, ka viņiem... Pārāk labi apstākļi, varbūt. Nezinu. Es uzskatu, kas ir atkarīgs no katra cilvēka, iekšējās tās. Nu, kas, kāda viņiem ir, no, nu, kāda viņiem ir mērķi un kāda viņiem ir nozīme. Nu, pašam no, pats viņš kā sev pasniedz vai kā. Nu, man grūti pateikt. Es uzskatu, ka... Mana tā teorija, kā tu gribi te man uzbrukt tādā ziņā, kad nav sliktu treneru, ja? Viss ir problēma pašā sportistā. Ja? Ja, ka, jo es arī biju te tenisa aizgājis, korunājis ar Zaigi Jansonu, un te es teicu, te kaut kā trenerē, viņi saka, Latvijā treneri ir normāli, viņš tikai nav to tenisis tik labu. Lai varētu. Nu, talants iet garām tenisam, jo tev ir, lai tu būtu labs tenisists, jābūt finansiālajām iespējām, tev vēl ir jāatrod tas sporta veids. Vienkārši nu talants aiziet garām. Nē, nē, doma jau bija par to, kad viss ir, nu, viss ir ģenētika arī ierakstīts, ja? Piemēram, 70% viss ir ģenētika, ja? Nu, tas ir tīri no fiziskām iespējām. Un otrs ir tikai pārējās, bet arī stresa slodzes noturība un tā. Tur ir viss tas, to tagad ģenētiski viss var noteikt, un tu vari notestēt to spēlētāju un pateikt, kāda viņam būs nākotnē. Nu, prognozēt. Ja. Kādreiz viss bija uz trenera acis. Nu, tā stātā, šitā. Tā kā grūti pateikt. Nu, es nezinu. Godīgi sakot, ja tā paudze nebūtu tāda, tad šitā būtu tāda pati. Ļoti iespējams, jo tas ir arī tas, ko es gribēju prasīt, vai tu redzi kaut kur to miedarbību, ka Porziņa paudze un mazliet jaunāki pilnīgi baidās no tās dzeltenās preses un ja arī dzer tā klusiņām. Tas jau nē, arī, bet viņi arī citi tipi. Viņi nav, viņiem šitas te nav. Mēs. Jo viņi jaunāki. Meitenes, kur nav, viņiem nav 10 vairāk, bet viņi netrako neko. Viņiem visu galvi. Bet tā paudze, kas trakoja, varbūt ir viņos atstājusi to nospiedumu. Nē, nu viņi ieraudz tā... negatīvo piemēru. Jā, jā. Viņi iegatīja negatīvo piemēru. Ā, mēs tā nevaram, značit, mēs neko nesasniegsim. Jo viņi jau bija, principā, padomu upurtie, tā Zudusī paudze. Gan Zudusī, gan tusētāji paudze. Viņi bija tie padomu produkti. Nu, šitie jau ir jaunie Latvijas produkti. Ja, tomēr viņi dzīvo citā sistēmā. Viņi citi, nu, kaut kā, nu, visas vērtības mainās arī. Tu redzi šajā paudzē tādu personību, starojumu, nu, teiksim tā, ir runāts ar tās, tur spēlētājiem, kas ir vecāki, kas tagad beidz, viņi saka, jā, šitie, teiksim, rupi sakot, nedzer tik daudz, bet viņi arī grāmatas nav lasījuši, viņiem nav pa ko ģērbt vai parunāt. Tas ir izglītības jautājums, jā. Nē, nu, es vēlreiz saku, kāpēc es pieminēju to mūsu paudzi, jā, ka mēs visi gribējām izglītību dabūt. Nu, vienalga kādā mums bija grūtāk vai kā es tur, man bija individuālais plāns, bet es tomēr pabeidzu, bet daudz arī to negribēju pabeigt. Un, bet šit, es domāju, ka šitie negrib pabeigt. Viņi domā, ka vēl naudu var nopirkt visu, jā. Bet savukārt meitenes tur bišķi savādāks izlasmē. Tām ir pilnīgi cits, tās grib viss mācīties, tās grib izglītotas basketbolistas būt. A šī paudze, ja, nu viņiem, bet vienīgais, vat, teiksim, pozitīvs piemērs ir Žagars Arturs, ja, kurš man tā liekas, vismaz pēc tās intervijas, kāda man bija, viņš man tā radās tādu pārliecību, viņš, kad es pabeigšu agri vai vēl to augstskolu. Tas man patīk. Ja tu paprasīši visiem pārējiem, diez vai es to atbildi, sagaidīšu pozitīvu. Mm. Nē, nu jā, nevar visam būt tur izglītots basketbolis, tur vēl kaut kas. Nu, ir kaut kas viens, ir kaut kas otrs, ir kaut kas trešais. Tu gribi apkopojumu. Kas tavuprāt definē izcilu sporta personību? Tu esi pats bijis personība kā spēlētājs,
spēlējis kopā ar personībām, tev trenēja personības, tagad tu intervē Latvijas sporta personības. Tev ir kaut kāda formula? Jo ir, es uzskatu, ka ir labi sportisti, kur nav personības. Un tas viņiem traucē būt izcilīgi. Personībai pirmais jābūt savam viedoklim. Neatkarīgam. Pirmais. Nu, tu var būt sportists uz laukumu. Izcils. Bet tev arī jābūt ir personībai, kuru viedoklis ir uzmanības vērts. Nu, Pat, ja tas ir diskutables vienalga. Vienalga. Nu, viņiem ir savs viedoklis un savu, tā ir personība. Labi, un ja tu esi personība, kuram tev ir savs, jā, nu, teiksim, tad arī tie pārējie tā kā uzklaus tev. Ne tikai uz laukumu, bet arī ārpus uz laukumu. Ir tāda, kas varbūt sliktāk spēlē, bet viņš ir lielāka personība nekā tā zvaigzne. Tā kā nu, šī ziņā es domāju, ka... Nu, viedoklis tas ir viens, kas vēl... Nu, meistarība, paraugs kaut kāds. Nu, tā ir tā meistarība, paraugs. Un trešais ir raksturs. Nu, tādā ziņā, nu, ka tu vari, nu, tevi pietiekam psihiskā enerģija, viņus tā, kā saka, pakļaut sev, lai viņi dara to, ko dara. Gan ir sliktās lietas, gan labās lietas pieņemsim. Ja? Nu, ja tu esi pietiekams līderis, nu, iedzimts līderis, ja? Tad tu esi personība. Nevar būt personība, ja tu neesi līderis. Nu, kaut kādā veidā tev jātiecās uz līderismu. Mm. Bet personībai sporta un izcilam sportistam nu, nav jābūt paipuļsītim, teiksim tā. Mm. Mēs ļoti maz viņus esam redzējuši. Nē, mēs gribam tā, lai tā zvaigzne būtu paipuļsīts, un viņš nekad nebūs. Tā nemēdz būt. Tos no skolas zen ārā, viņiem ir konflikti, viņam raksturs veidojās. Jautājums, kas apkārt viņam? Ģimene, treneris, skolotāji, kas viņu tā bišķiņu, kā saka, pieslīpē. Un tad viņš izveidojas. Bet, teiksim, nu, manā gadījumā es izvaru unikāls gadījums. Nu, man, es saku, man tagad, tu teici par tiem treneriem, jā, nu, man nebija neviena trenera. Kā es bez treneriem varēju kļūt par Eiropas labāko basketbolu? Nu, tev bija treneri, bet viņi nebija tik augsts. Nē, viņi netrenēja mani. Man bija 7 treneri, kurā viens no treneriem, kurām es viņš jau aizēju tur augšā paņēmu svilpu, es aizēju tur 7 viņšīgi stāvu viņam tenī somā, ja. Nu, tāda man bija treneri. Nu, labi, man tur bija Gulba vecais tēvs Ernests. Man tur bija, nu, bija Zeltiņš Jānis, kurš patrenēja un aizgāja uz ASK. Tad tur bija, nu, bija labi treneri, bet arī bija... Bet, sapēc, ja man būtu viens treneris, autoritāte, kurš būtu, es būtu pavisam citā līmenī. Tu uzskati, ka tu basketbolā nesasniedz savu? Es domāju, vien 30% klāt. Vien 30% es pastījos sevi. Nu, nē, nu, man tā, teiksim, tā, teiksim, ja ņemot... Šobrīd to man raksturu, nu to motivācijas raksturu un šitiem, es vienmēr tā ir tā mērauklu. Man neatkarīgi no kādas spēles, man vajadzēja iemest 40 punktus vienalga. Nu, ja vajadzēja uzvarēt, nu tad es pieskaņojos, lai uzvarētu. Bet principā katra spēle stādīja vienalga kurā līmenī, vai tas bija starp augstskolām, vai tas bija Latvijas kaut kādos mačos vienalga. Es vienmēr gāju un gribēju maksimāli rezultātu sasniegt. Nu, to treners iemācīt nevar. Tas nāk no iekšā, ja? Bet treneris ir tas, kurš saka, vecīt, ja tu tā gribi, davēj un trenēties. Bet parasti tā, bet kā trenēties? Ja? Es jau biju tā, teiksim, kāpēc man nav neviena, nu, karjeras laikā nebija neviena trauma. Nu, operācija tāda, neviena, nopietna. Kāpēc? Tāpēc, ka es ļoti daudzos sportveidos darbojos, līdz ar to man visas muskuļu grupas bija sabalansētas. Un otrs, es nekad nedarīju to, ko nevajadzēja darīt. Piemēram, skrien 15 km. Es vienmēr sačkoju. Paīsāku. Vienmēr sačkoju, bet tāpēc, ka man plaušu maziņu, nu es nevarēju skriet. Es vienkārši nevarēju skriet un nosprākt. Es varēju 1000 reizes 20 metrus noskriet. Sapēc, un tas ir tas, es jau redzēju tad neprofesionālismu. Ja? Un tāpēc es to nedarīju. Kā bija profesionāls treners, kad tagad Amerikā tur Stefans Karejs trenējās, tur 1000 visādas metrus. Man tā vajadzēja. Un tad es būtu citā līmenī. Nu, iespēja NBA uzspēlēt tev nebija, tu esi tā Pret domāju? Bija. Kāpēc nebija? Es vienu maču nospēlēju pret Milwaukee Bucks. Pret? Bet spēlēt pašā NBA tev nebija iespēja. Mm. Tu esi tā modelējis sev dzīvē? Nevarētu spēlēt. Nevarētu. Ar to padomu sagatavošanas sistēmu nevarētu. Tajā laikā šinī jā, bet tanī nē. Nu, ja tev pavērtos 85. Gadā dominē, robežas, tu nevarētu. Dominē. Cits basketbols. Fizisks. Nu, tad vajadzētu iet svarzālē, uzskačāt būdu,
Ja tur dominēja fiziskais basketbols, jā. Gāja kauls kaulā, tur nebija tā. Tur vajadzēja adaptācijas laiku, tu tā nevarēji. Ne, ātruma īpašības. NBA, kas ir pirmais? Ātrums. Ātrums tas bija. Tad tu vari. Jā, bet tehnika, tur fiziskais, viss pārējais. Jā, tā kā. Daudz lietas, ka... Es tā... Eiropā jā, bet tur diez vai. Mm. Jā, nu tagad tu aktīvi darbojies mediju vidē. Kas tevi dzina to lauciņam būt? Jā. Nejauši. Nejauši gadījums, mēs savā laikā vēl ar Armandu kaut kad, kad viņš bija vienā froncē, tad viņš stāvēja tajā mediju namā un otrā, nu, tā kā Ventspils pret Brocēniem, tad viņš rakstīja pamanījām slikti, nu, deva komandas, lai raksta, tur gremdē man nost. Nu, mēs arī tad, bet mēs, kad sagājām kompānijā, uz dažādu viedokļu. Un mēs Armandu saka, davai uztaisam tādu talk show, kurā mēs sadursim. Problēma, jā, sadursim. Jā. Nu, pagāju kaut 5-7 gadi un... Tā kā es 10. Gadā teicu, jo es beidzu uzreiz, nezinu, no kurienes parādījās, davai nākāds būs to. Radio 100. Nē, man piedāvāja, davai nāc kaut kur, tur baigi aktīvs esi un tā. Es saku, nu tikai ar Armandu, zin kā, Armands ar kaut kā bija tad baigi flexibles un tā mēs aizgājām. Tā viss. Un no pirmās dienas mums tā, nu, attiecīgi ir tā sadursuma un... Tas ir, nu, bet tas tu gadu. Tur esi 8 gadus, tu ņemies raidījumā, pats taisi savus tur ģenerālu štābus un brauca mašīnu un viss tur pilnās burās, teiksim tā. Kas tev kas dzen? Dzen tā ieguldīties? Grūti, pagalvis, tas ir, nu, ja tu gribi man dzīves filozofiju zināt, tad ļoti vienkārši lieta, ja, ko es esmu sapratis, kad tev jāpastrādāja dažādās, nu, dažādos specialitātēs, ja, atsaksim, basketbols viens. Medijas, vien 10 gadi, otrs. Jā. Tālāk man ir vēl kā 3-4 lietas, ko es vēl gribu izdarīt.